Re! Viss ēters ir te! Slimību profilakses un kontrolas centra dati liecina, ka aizvadītās nedēļas laikā jaunatklāto COVID-19 gadījumu skaits Latvijā ir samazinājies par 23,4%. Vienlaikus vakar COVID-19 pacientu skaits Latvijas slimnīcās palielinājās līdz 1605, un šis ir līdz šim lielākais slimnīcās vienlaikus esošo pacientu skaits. Vēl šajā nedēļā valstī ir spēkā stingri ierobežojumi slimības izplatības mazināšanai, bet valdība šodien plāno pieņemt galu lēmumu par drošības prasībām no nākamās pirmdienas no 15. novembra. Par epidemioloģisko situāciju šorīt saruna ar infektologu Ugu Dumpi. Labrīt! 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 Raugoties datos, kurus mēs nu pat minējām, varam secināt, ka saslimstības pieauguma līkne ir lausta. Tu esat slimnīcās aizvien. Mums ir kritiska situācija, kritisks stāvoklis, mirstība no COVID-19 ir ļoti augsta. Esam līderos Eiropas Savienības dalību valstu vidū. Sakiet, cik trauslā situācijā mēs šobrīd esam un kad varbūt šīs situācijas slimnīcās varētu uzlaboties? Tātad mēs esam ļoti trauslā situācijā. Stradiņu slimnīcā ārste var vienlaicīgi ārstēties aptuveni 800 pacienti. Tad iedomājieties, ka Latvijā divas Stradiņu slimnīcas ir pilnas ar pacientiem, ja mēs skaitām kopā, kas atrodas ļoti smagā stāvoklī un burtiski smok nost. Tas nozīmē arī, ka tādas divas slimnīcas ir nepieejamas parastiem pacientiem ar parastajām slimībām. Tātad sitiens pa medicīnas aprūpes sistēmu ir dramatisks. Kā jūs prognozējat, vai tuvākajās nedēļās pacientu skaits slimnīcās turpinās pieaugt? Pacientu skaitam slimnīcā nevajadzētu pieaugt, bet tas strauji nesamazināsies. Un modeļi, kurus ir izstrādājuši Nikita Trojanskis un Aigars Langins, rāda, ka ja mēs tātad var teikt laižām daudz ko vaļā, tad vēl uz Ziemassvētkiem slimnīcās varētu būt pie 1000 pacientiem, kas ir ļoti, ļoti daudz, tātad reāli varētu runāt par normālu medicīnu Latvijā, ja pacientu skaits būtu zem 500. 15. novembris ir tā robeža, kad varētu atsākt dzīvot tā sauktajā zaļajā režīmā, kad, piemēram, ejot uz veikalu vai saņemt dažādas pakalpojumus, varētu tikai ar derīgiem COVID-19 pārslimošanas vai vakcinācijas certifikātiem. Jūsuprāt, 15. novembris ir tā diena, kad palaist šos grožus vaļīgāk? Tas nav pieņemts vadīties no datumiem, tātad parasti vadās pēc skaitļiem. Vai tas ir saslimstības skaitlis vai hospitalizācijas skaitlis, pagaidām šie skaitļi atbilst modeļiem, tātad, bet mēs to nevaram pateikt, kā būs pēc nedēļas. Man liekas, tā pieeja nav īsti pareiza vadīties pēc apsolītiem datumiem. Bet šis datums ir apsolīts un šobrīd vismaz arī tiešām izskatās, ka vismaz zaļajā režīmā daudz, kas tā teikt, atvērsies, tiek teikts, ka nevakcinātajiem un neslimojušajiem cilvēkiem būs grūtāka sadzīve, bet tiem, kam ir COVID certifikāts, tad tiem daudz vairāk, kas būs pieejams. Bet jūsu skatījumā ir kaut kas tāds, ko pilnīgi noteikti šobrīd joprojām nevajadzētu darīt un nevajadzētu atļaut? Redziet, uzdevums ir samazināt cilvēku kontaktus, un tas uzdevums būs jāpilda visu ziemu, jo mūsu vakcinācijas aptvere vēl ir netuvu tai, kādai tai būtu jābūt. Un kā šo kontaktu samazināšanos nodrošināt, tas ir varētu politisks uzdevums. Es nevaru pateikt, ko nevarētu vai varētu atļaut vai aizslēgt. Es skaidrs, ka mums vajadzētu atvērt skolas, bet mums ir jādomā, uz kā rēķina mēs samazināsim šos kontaktus. To var darīt dažādos veidos, bet mēs nevaram rēķināties ar to, ka varēs darīt visu, ko mēs darījām pirms šīs saslimstības viņa, un mēs mierīgi pārdzīvosim ziemu. Bet, piemēram, parunāsim mazliet par piemēriem, teiksim,
koncerts iekštelpās, piedalās 500 skatītāji, tikai vakcinēti vai tikai pārslimojuši. Valkā FFP maskas, kārtīgi valkā, nenoņemtās visu koncertu laiku. Droša vai nedroša vide? Jūs runājat par tādu neiespējamo iespējamību, kā valkā maskas, pareizi valkā maskas, FFP2 maskas un ievēro noteikumus. Nu, diemžēl reālajā dzīvē šādu uzdevumu sasniegt nebūs iespējams. Un jāsaprot arī, ka zaļā drošība ir ar nedrošības elementiem. Piemēram, Janssen ar vienu devu Janssen vakcinētie var slimot vieglās formās un pārnest infekciju samērā bieži, salīdzinot, piemēram, ar pārējām vakcīnām. Tāpēc mums jāsaprot reālā situācija. Mēs redzam, ka nav tā, kā cilvēki izpilda visus ieteikumus pat sabiedriskajā transportā. Nu, kāpēc, lai tas notiktu rock koncertā, piemēram? Kā tad dzīvosim pēc 15. novembra, par to šodien valdība plāno lemt un regulējums paredz, ka tas attieksies uz visu valsti un tas nebūs atšķirīgs, piemēram, Latgalē, kura, kā mēs zinām, vakcinācijas aptveres radītāji pret COVID-19 ir zemāki par valstī vidējiem. Kāda jums ir par prognozi par šo reģionu Latgali? Jau tagad Latgales slimnīcās ir stāvoklis, nu, grūti to nenosaukt par dramatisku. Ja ierobežojumi tiks atcelti, šis stāvoklis ievērojami pasliktināsies, tāpēc mums ir jābūt gataviem atbalstīt Latgales slimnīcas. Kā to darīt, ir grūti pateikt, vai nu pārņemt pacientus vai kaut ko darīt tur uz vietas. Jo skaidrs, ka tur šī situācija turpinās būt dramatiska. Nu, un, diemžēl, situācija mazāk dramatisku nedara arī tas, ka, teiksim, Daugavpils slimnīcas vadītājs arī atzina. Tikai nedaudz vairāk kā puse darbinieki ir vakcinējušies. Tur šī pretstāve vakcīnām ir ne tikai no daudz iedzīvotāju, arī, diemžēl, no medicīnas darbinieku puses. Jūs pieminējāt sarunas laikā arī skolas pēc nedēļas nākamā pirmdien, tātad visi skolēni atsāks mācības klātienē. Vai būtiski situācija valstī mainīs šis fakts, nu, teiksim, ja mēs rūkojamies uz saslimstības? Jā, tā ietekmē saslimstību, bet nu, tas ir, varētu teikt, tāds attaisnots risks. Jāsaprot, ka drošības stāvoklis skolās ir ļoti atkarīgs no saslimstības līmeņa valstī. Statautiski pētījumi rāda, ja šī kumulatīvā saslimstība ir virs 500, tad skolu drošība būtiski pasliktinās. Tātad, jo zemāka ir vispārējā saslimstība sabiedrībā, jo drošākas ir skolas. Protams, drošība vēl var uzlabot pareiza masku valkāšana un šī regulārā testēšana. Regulārā testēšana jūsu ieskatā tātad arī ir tāds labs viens solis, lai vairotu drošu vidi skolās. Viennozīmīgi, un šī testēšana ir pārbaudīts līdzeklis daudzās pasaules valstīs. Tātad mēs testējot skolēns nepieļaujam milzīgus uzliesmojumus. Mēs ātri atrodam šos asimptomātiskos slimniekus, kuri var inficēt pārējos bērnus. Bet varbūt testēšana ir svarīga, bet vēl svarīgāk būtu, ka slimi bērni nenāktu uz skolu. Tas ir ārkārtīgi būtisks faktors, kurš diemžēl tajā iepriekšējā skolu tādā piegājienā nu, netika ievērots. Mēs atradām vīrusu daudziem slimiem bērniem, kuri bija ieradušies uz skolu. Jā, nu tātad ar temperatūrām, ar mazajiem klepiņiem, ne ar ko tādu, protams, kārtējā reizi atgādinām vecākus, nu nevar bērnu laist uz skolu, jo nevar zināt, kurā brīdī tas ir vienkārši apaugstēšanās un kurā brīdī tas ir jau Covid. Bet sakiet, lūdzu, pēdējās apmēram nedēļas laikā diezgan daudz ziņu virsrakstos, arī pasaules mediju ziņu virsrakstos parādās vēsts par medikamentiem, nu jau šoreiz ne par brīnumu medikamentiem un arī ne par dzirgiem domātajiem pretārpu medikamentiem, bet par reāliem medikamentiem.
ko varētu izmantot, lai novērstu cilvēku mirstību, lai novērstu smagu saslimstību, kas ir iedarbīga pret Covid. Kas ir būtiskākās ziņas, ko jūs gribētu izcelt šajā ziņā? Patreiz mēs zinām divus medikamentus, kuri ir pabeiguši pētījumus. Viens šis molnupiravīrs atrodas tuvāk tādai reālajam pielietojumam. Otram medikamentam pat īsti vēl nav nosaukuma, bet šie medikamenti būs ārkārtīgi dārgi un viņus būs šos medikamentus jālieto pirmajās slimības dienās. Diemžēl COVID-19 pirmajās slimības dienās parasti norit viegli. Un ne visi pacienti ar viegliem elpceļu simptomiem metīsies taisīt testus, un tātad pēc tam varētu, nu, teiksim, kandidēt uz šiem medikamentiem. Tāpēc šie medikamenti noteikti ir milzīgs sniegums, un noteikti mēs tos varēsim pielietot, bet tādā veidā neietekmēs epidemioloģisko situāciju. Tātad vakcīnas joprojām ir un paliek galvenais šīs slimības ierobežošanas veids. Par vakcīnām to daļu plašāk mazliet arī, bet tomēr jūs prognoze īsi šie medikamenti tiekot apstiprināti. Kad tie varētu nonākt Latvijā? Man ir nav precīza informācija, bet cik es saprotu, šogad noteikti nē. Jā, un mēs jūs jau mediķi un ārsti visu laiku saka, ka vakcinācija vienīgais šobrīd zināmais veids, kā tik no pandēmijas sakiet, par revakcināciju arī vēlamies jums pajautāt par tā nozīmīgumu un nepieciešamību. Mūsu valstī Latvijā pagaidām, nu, ja salīdzinām kaut vai ar mūsu kaimiņu valstīm, zemāki rādītāji revakcinācijas līmenī. Kāds jūs viedoklis? Jā, revakcinācija, balstu vakcinācija ir ārkārtīgi būtiska dažām iedzīvotāju grupām, un es gribētu uzsvērt, ka tie ir imunsupresēti pacienti un seniori. Tātad tur tiešām šī revakcinācija ir ārkārtīgi būtiska, bet laikam ejot, tātad šī grupa, kurai jāsaņem revakcināciju, paplašinās, jo, diemžēl, vakcīnu efektivitāte īpaši attiecībā uz slimību un transmisiju samazinās. Bet patreiz pie Latvijas mēs zinām, ka vairāk, ka Latvijā cilvēki sāka vakcināciju plašu vēlāk citās valstīs. Tātad būtiski ir, ka revakcinētos tātad seniori plus 50 plus ar hroniskām slimībām un imunsupresētie. Un pārējiem šis laiks lēnām pieaugs, jo pārējiem slimību tas var samazināt, bet hospitalizācija un mirstība pagaidām mums nav pamats uztraukumam. Tā kā revakcinācija ir būtiska, bet daudz, daudz reizes būtiskāk ir primārā vakcinācija. Tātad mūsu panākumi ir atslēgi ir tas, cik procentus no iedzīvotājiem mēs, nu, cik procenti vakcinēsies pirmo un otro reizi.